Summersound Liepājā pirmoreiz notika 2011. Gadā, un šogad uz tā piecām skatuvēm uzstājās jau vairāk nekā 40 mākslinieku un muzikālo apvienību no Latvijas, Lietuvas, Igaunijas, Ukrainas, Vācijas un Zviedrijas. Vieni no festivāla veterāniem, kas spēlējuši tikpat kā visos Summersoundos, ir sabilnieki pienvedēja piedzīvojumi. Summersounds ir viens no Latvijas festivāliem, man liekas, kur ir... Kurš notiek Liepājā, kur ir visvairāk mūzikas stilu. Kur ir vistuvāk jūra un pūš vējš, un cilvēki ir vienkārši bišķiņ... Vējaini. Vējaināki, un tāpēc roks piederās arī ļoti labi. Tikai trešā uzstāšanās reize Summersounds šogad bija šī gada Latvijas pārstāvjiem Eirovīzijā grupai Sudden Lights. Mums ir sajūta, ka Summersounds aug ar katru gadu, gan skaitliski, gan mākslinieciski, un man šķiet ir arī ļoti spēcīgs line-ups, gan latvieši, gan ārzemnieki, spēcīgākie mūziķi, un jā, man liekas, ka tās labās sajūtas ir saglabājušās, bet aug tā jauda. Arī apmeklētāju atsauksmes par festivālu šogad ir lielākoties pozitīvas. Festivāls ir lielisks, ballīte ir superīga, ballīte ir rīt joprojām, ir bez 25 dienām mēs ballējam joprojām, un cerams, ka vēl līdz rītam izturēsim. Liels festivāls, ļoti pretīm nākoša un miermīlīga publika, var redzēt, ka cilvēki šeit ieradušies atpūsties un izbaudīt. Es domāju, šogad noteikti ir ļoti daudz vairāk cilvēku nekā pagājušajā gadā. Tiešām tā enerģija liekas tāda lielāka un tāda kopīgāka. Skatuves šķiet plašākas un daudzāk cilvēki nekā pagājušajā gadā līdz šim. Nezinu, vai tā ir, bet tas tāds iespējas liekas nedaudz saspiestāk, bet tomēr arī jūt publiku, jūt, ka atbalsta māksliniekus. Apmeklētāju šogad tiešām esot bijis vairāk nekā pērni, kad festivāla viesu skaits sasniedza 40 tūkstošus, atzīst Summersound rīkotāji. Īpaši kupls skatītāju skaits pie lielās skatuves bija laikā, kad uzstājās grupa no Ukrainas Kaluš orkestra. Ar medijiem gan pērnā gada Eirovīzijas uzvarētāji atteicās komunicēt. Festivālu laikā Kālaš darbojās bērnu pilsētiņa, kā arī Ukrainas atbalsta telts. Nevaru vairs izturēt, esmu vecs un gribu mājās. Juhu, Liepājā! Argots Pakalns, Justs Kurvins, Aigars Breķis, TV Kurzeme.